Ar īpašu noskaņu, kas raksturīga vienīgi darbam ar stiklu, Latgales mākslas un amatniecības centrā Līvānos notika Līvānu stikla muzeja atklāšana tā jaunajās telpās. Stikla meistars Andrejs Virbulis no Ventspils speciāli stikla muzeja atvēršanai veidoja stikla atslēdziņu, ar kuru simboliski atslēgt muzeja durvis apmeklētājiem. Arī mūzika radīta īpaši stikla muzejam, tos atcerējuši dīdžeji Raitis un Gatas, kuri sevi prezentēja kā radošo apvienību Līvānu skaņu fabrika. Durvis pirmajiem jaunās muzeja telpas apmeklētājiem ar tikko tapušo atslēgu vēra Līvānu novada pašvaldības priekšsēdētājs Andris Vaivots. Muzejs sevi ietver gandrīz visus tos pašus eksponātus, kuri bija skatāmi arī vecajās muzeja telpās. Trūkst vienīgi 7 vāžu, kuras saplīsa transportēšanas laikā, bet arī tās nav zudušas pavisam. Saplīsušo vāžu gabaliņu savā īpašumā ieguva ik viens viesis, kurš apmeklēja muzeja atklāšanas pasākumu. Daudziem līvāniešiem muzejs saistās ar ļoti personīgām atmiņām. Tas glabā visu Līvānu stikla fabrikas vēsturi. Uz atklāšanu pulcējās daudzi kādreizējie stikla fabrikas darbinieki, kuri atzīst, jaunais muzejs ir skaists, bet citādāks. Sajūtas ir dalītas. Es uzskatu, ka nav tā vēsturiska aura, kas bija vecajā muzejā, bet muzeja darbinieki ir pastrādājuši, krietni pastrādājuši, un priekš ekskursantiem es uzskatu, ka tas ir viens no skaistākajiem muzejiem. Stikla muzeja interjera dizaina autors ir Raimonds Vindulis, kurš pats kādreiz karjeru sācis Līvānu stikla fabrikā. Tādēļ dizainu veidojas ar izteiktu atbildības izjūtu. Es pats principā savas, teiksim tādu, mākslinieku karjeru varbūt tās arī sāku rūpnīcā, sākot strādāt par noformētāju, un pēc tam man bija iespēja izmācīties par stikla mākslinieku, bet tad sākās tie gadi, kad it kā, pieprasījums vai es pēc tā nebija, nācās pielāgoties, bet kaut kādā dīvainā veidā, teiksim tā, liktenis vai drīzāk es teikšu, Dievs man ir atkal atvedis pie tā, kad ir devis iespēju arī likt iekšā tomēr tās zināšanas, ko esmu, kā saka, ieguvis un arī pazinis šos cilvēkus, un tas arī ir piedevis klāt tādu atbildības momentu, kad, lai uztaisīt tā, lai tas paliek arī nākamajām varbūt paaudzēm. Īpaši šis notikums ir ne tikai bijušajiem stikla fabrikas darbiniekiem, bet tik vienam līvānietim. Es domāju, ka mēs esam visi tikai ieguvēji. Gan mēs kā Latgales mākslas amatniecības centrs, kas ir papildinājies ar Līvānu stikla muzeju, ar tādu, jāsaka, brīnišķīgu ekspozīciju, gan arī, teiksim, mūsu apmeklētāji un Līvānu viesi, kur tagad tā visi objekti būs vienu vietu. Un es domāju, ka tas ietaupa gan laiku, gan arī, teiksim tas viss ir tāds, tas redzējums tāds bagātāks. Neapšaubāmi, Latgales mākslas un amatniecības centrs līdz ar muzeja atklāšanu ir ieguvis zem sava jumta neizsakāmi vērtīgu ekspozīciju, bet tas vēl nav viss. Centrā rekonstruēta arī vēsturiskā ekspozīcija Amatnieki Latgalē 19. un 20. gadsimtā, kuras dizaina autora ir Silvija Berezauska no Prēļiem. Izstādē klāt nākusi keramikas nodaļa, kā arī kulinārā mantojuma nodaļa, kurā iekļaut arī Līvānu firmas ēdiena, Dubnas un Dauguvas akmeņa recepte. Tomēr par lielāko ieguvumu, kas reizē ar stikla muzeja jauno veidolu ir ienācis Līvānos, var uzskatīt cerību. Cerību, ka stikla ražošanas nozare Līvānos kādreiz atjaunosies. Apskatīt Līvānu stikla muzeju jaunajā veidolā un iepazīties ar citiem Latgales mākslas un amatniecības centra jaunumiem, ik viens interesants aicināts jau rīt 13. aprīlī, kad centrā būs atvērto durju diena, iespēja bez mākslas aplūkot vērtīgās ekspozīcijas. Sandra Paigikāne, Vladimirs Boltens, Vidusdaugavas televīzija.